Ja viss notiktu pēc plāna un sākotnējā būvdarbu līguma, Skamstas apkaimē jau gadu būtu pieejamas vairākas jaunas ielas, plašs parks ar dīķiem, kas palīdzētu savākt lietus ūdeni, roteļlaukumiņi bērniem skateparks. Man skatījumā ir absolūti skaidrs, ka jaunais parks ir labāk nekā vecī kaut kādi dārziņi, vai ne? Objektā ieguldīti jau 10 miljoni eiro, taču darbi uz priekšu neiet jau otro gadu. Pirms gada bija apņemšanās būvdarbus atsākt, taču tas nenotika. Atvestie koku stādi aizvien stāv pierakti, bet būvlaukumu pārņēmušas nezāles. Šī mūsu projekta neveiksmes tās sācies ar būvnieku izvēlēto, jo sākotnējā cena, kā kas vinnēja, bija ļoti zema. Un finansējums pietrūka visu laiku, kur pēc tam atklājās viss projektēšanas problemātika, pēc tam mūsu piesārņojums, sanācija, kas vēl papildus bija. Revitalizācijas projektu gatavoja pirms 6 gadiem, pirmais būvdarbu līgums noslēgts 2020. Gada martā. Tolaik privātais investors domāja par koncertzāles izbūvi šai apkaimē. Tādēļ bija uzdevums apakšzemes komunikācijas ieplānot lielākā dziļumā nekā parasti. Nav noslēpums, ka Skanses attīstības aģentūra ļoti aktīvi sevi piesaka kā vienu no tādiem spēcīgiem spēlētājiem, kas ir gatava šādu piedāvājumu nākt. Šādu projektu nav iespējams īstenot bez publisko resursu līdzdalības vienā vai citā formā. Koncertzāles iecera vairs nav aktuāla, bet izvēlētie risinājumi izrādījās neatbilstoši purvainajai vietai un uzbūvētais sāka grimt. To toreiz neviens neparedzēja, kad ar to mēs sev īstenībā iešausim kājās. Normālā dziļumā varam šīs komunikācijas ievietot, un tad tādām problēmām vairs nevajadzētu būt. Eksperti prognozēja, ka vietumis zemes sēšanās var būt pat līdz 80 centimetriem, tādēļ pērni rudenī nolēma problēmu vietas atstāt konsolidācijai jeb ļaut grimt, līdz process noslēgsies. Vietas sakārtošana tam izmaksās ap 2 miljoniem eiro, bet pēc dažiem gadiem apakšzemes cauruļu tīkli un ielas segums tiks likti no jauna, bet pārējā parkā darbus nolēma turpināt. Ja parēķinā, kā inženiertīka komunikācijas, kuras mēs nevaram izmantot, ir 1 miljonus eiro, un arī konsolidācija tā kā izmaksas šim projektam, lai mēs viņu varētu iekonsolidēt, ir arī ap 2 miljoniem, tā kā tie jau ir 3 miljoni eiro vismaz, ar kuri mums ir šobrīd tā kā zaudējuma pozīcijā, kuriem nevajadzētu tur būt. Precīza zaudējuma summa vēl tiks aprēķināta, lai vērstos tiesā ar piedziņu, kas vainīgs. Tā kā būvnieks RR Eko norādījis uz projektētāju, bet projektētājs BRD projekts uz būvnieku, dome pasūtījusi vairākas ekspertīzes. Vispirms būvprojektam un nu pat kā izsludināts iepirkums arī būves ekspertīzei, lai novērtētu izdarīto darbu kvalitāti. Šī brīdī, jā, viņi uzskata, ka tā ir būvnieka vaina, būvnieks uzskata, ka ir projektētāja vaina. Nu, tā viņi, mēs te viens uz otru liekam. Nu, acīm redzot, tas būs tiesas darbs. Izšķirt pēc tām ekspertīzēm, pēc ekspertu slēdzieniem, cik katrs ir vainojams pie šīs visas situācijas. Pārējā teritorijā, tostarp parka daļā, darbus jau pērn nolēma atsākt, taču arī tas nenotika. Izrādījās, ka esošais būvnieks netiek pie bankas garantijas. Pēc tam šopavasar pašvaldības slēgtā konkursā atrada citu būvdarbu veicēju Novakan Industries. Bet tā biedrs bija būvnieku karteļa lietā un konkurences padome līgumu ieteica neslēgt. Tam sekoja vēl jauns iepirkums un atrast cits būvuzņēmējs ACBR, kura mātes uzņēmums saistīts ar ceļu būves karteli. Tomēr šo līgumu atļaut slēgt, pamatojoties uz to, ka te atzīta vaina un strādāts pie uzticības atjaunošanas. Tas viss aizņēms vairāk nekā gadu. Šai laikā Skanstē aug nezāles un uzstādītais aprīkojums noveco neizmantots. Mēs ielecam, protams, pēdējā vagonā. Cerībā, ka tas vagons tiešām mūs aizvedīs tajā laikā un termiņā ar būvnieku. Mēs esam preventīvi izrunājuši tās lietas, ka viņi var paspēt. Protams, laiku paņēma arī ne tikai mūsu iepirkums un peripētijas ar iepriekšējo būvnieku, kamēr mēs mierizlīguma rezultātā varējām izrēķināties un norēķināties ar viņu.
Steiga tagad arī saistīta ar faktu, ka objektam piesaistīta Eiropas fondu nauda, kuru jāpagūst izmantot līdz gada beigām. Tā kā ir skaidrs, ka to pilnībā vairs neizdosies izdarīt, ar uzraugiem panākta vienošanās mainīt projekta statusu, kas ļauj to pabeigt līdz nākamā gada oktobrim, nezaudējot jau ieguldīto fondu atbalstu, bet arī šis termiņš ir stingri noteikts. Savukārt darbiem vajadzīgie papildu 9 miljonu eiro domai būs jāizņemas. Turklāt, lai skāmstes pārku atdzīvinātu un pabeigtu, tagad vajadzīgs arī pozitīvs Rīgas domes balsojums. Protams, ka kolēģiem ir daudz jautājumu, arī man ir, protams, daudz jautājumu, jo šis ir tāds, šis nav jautājums, kur ir izvēle starp labu un sliktu variantu. Jā, te ir starp tādu nepatīkamu un ļoti sliktu scenāriju. Jā, tā kā es domāju, mana pārliecība tomēr, ka būtu diezgan arī bezatbildīgi atstāt to projektu pusceļā, jā, zaudēt Eiropas naudu. Atstāt kaut kādu nepabeigtību šajā teritorijā, kas Rīgas attīstības plānos ir prioritārā teritorija. Par skanstas projektu domes sēdē lems nākamnedēļ. Projekta kopējās izmaksas šobrīd aplēstas jau 21,5 miljonu apmērā. Turklāt kavēšanās dēļ nepagūs izmantot vismaz 3 miljonus no plānotā Eiropas fondu līdzfinansējuma.